Vārds deputātam Imantam Parādniekam. Ļoti cienījamā saimnes priekšsēdētājas kundze, augsta godātais ministra prezidenta kungs, cienījamie kolēģi, dāmas un kungi. Vakardienas plenārsēdē saimnes budžeta un finanšu komisijas vadītājs Jānis Reiss aicinot deputātus balsot par 2011. Gada budžeta paketes nodošanu komisijām, sagatavoto budžeta projektu apzīmē ar vārdiem – ļoti labais un pragmatiski izstrādātais. Varētu jau tam piekrist, ka ņemot vērā īsos izstrādes termiņus, budžets nav slikts, tomēr to noteikti ir iespējams padarīt vēl labāku. Savukārt apzīmējums pragmatiskais, kas cits starpā nozīmē arī vadīšanos no personīgajām interesēm, varētu kļūt vispārējs un kļūt par sabiedrības interešu aizstāvības cienību. Diemžēl 2011. Gada budžeta projektā no iecerētām valsts pārvaldes struktūrālām reformām nav nemiņas. Tas ir izskaidro, kāpēc valdības iepriekš plānotais galvenais uzsvars uz izdevumu samazinājumu 2/3 apjomā un ieņēmumu palielināšanu 1/3 apjomā nav atspoguļots budžeta projektā, bet gan apgriezts pretēji. Pie kam tas noticis situācijā, kad konsolidācijas apjoms samazinājās no plānotajiem 400 miljoniem uz 280 miljoniem latu. Nacionālās apvienības visu Latvijai tēvzemēm brīvībai un kā frakcija uzskata, ka minimālās nepieciešamās izmaiņas sagatavotajā budžeta projektā ir jāveic sadaļā par PVN vispārējās līksmes celšanu, atstājot to iepriekšējā līmenī, un PVN nepalielināšanu uz pamatlikmu elektroenerģijai. Tieši šīs budžeta pozīcijas būtiski ietekmēs sabiedrības maznodrošinātos iedzīvotājus, palielinās inflāciju, samazinās iedzīvotāju pirktspēju, veicinās patēriņu kritumu, bremzēs mūsu uzņēmumu konkurētspēju, ražotājiem sadārdzinot produkcijas pašizmaksu, kā arī veicinās ēna ekonomikas īpatsvaru palielināšanos, samazinot nodokļu maksāšanas disciplīnu. Lai novērstu negatīvu ietekmu uz Latvijas tautsaimniecību kopumā, Nacionāla apvienība visu Latvijai tēvzemi brīvībai LNK piedāvā veikt citus budžeta konsolidācijas pasākumus, kompensējot plānotos ieņēmumus aptuveni 50 miljonu latu apmērā. Ieņēmumu sadaļā. Pamats slogu likt iznest tiem tautsaimniecības dalībniekiem, kur pamatā ir atbildīgi par krīzes situāciju Latvijā. Jau budžeta projektā iestrādātā banku tā sauktā nekreditēšanas nodokļa jeb finanšu stabilitātes nodevas likme plānoto 0,036% apmērā palielinām vismaz līdz Lielbritānijā noteiktam likmu līmenim 0,07%, bet labākā gadījumā līdz ASV noteiktiem līmenim 0,15% apmērā, kas budžetā papildus dot minimālā variantā 3 miljonus, maksimālā 9 miljonus latu. Šādu nodokļu maksājumu liktu kreditiestāžu rīcībā esošos ievērojumos naudas līdzekļus novirzīt uzņēmē darbības kreditēšanā, līdz ar to veicinot Latvijas tautsaimniecības attīstības tempus. Otrs, kamēr vēl Eiropas priež par vienotu banku transakcijas nodokļu ieviešanu, Latvija varētu izvērtēt iespēju šo nodokļu jau ieviest ar nākošo gadu. Likmi gan nosakot minimālā 0,01% apjomā. Ņemot vērā to, ka šā gada pirmajā pusgadā Latvijas komercbankās ir veikt 96 miljonu transakciju par kopējos summu 120 miljārdu latu, tas varētu dot valsts budžetā 24 miljonus. Jāparedz piemērot papildus nekustamā īpašuma nodokļu likmi juridiskām personām līdz pat dubultam apmēram ilgstoši neizmantotai vismaz 6 mēnešu apdzīvojumai platībai. Tas viss tiešāk attiektos uz tādiem īpašumiem, kas iegūt spekulatīviem darījumiem vai atrodas banku vai pietuvināto struktūru rokās. Šāda nosacījuma ļauts stabilizēt nekustamā īpašumu un īres tirgu. Jāsaka gan, ka šim pasākumam ir vairāk regulējošs raksturs, pat ja tas nedod tiešas ienākumus valsts budžetā. Veicinot solidaritātes starp dažādām ekonomiskām grupām ir nepieciešams. No to uzņēmumu peļņas, kas pārsniedz 5 miljonus latu gadā, ieviest papildus 10% uzņēmumu ienākumu nodokļu likmi pēc progresivitātes principu. Šāda nodokļu maksāšanas kārtība būtu ieviešana uz 2 gadu laika periodu. Tāpat jāpārskata nodokļu likme ienākumiem no kapitāla. Kapitāla pieauguma nodokļu likme ir 15%, savukārt ienākumam no kapitāla, kas nav kapitāla pieaugums, nodokļu likme ir 10%. Tā būtu paaugstināma līdz tiem pašiem 15%. Noteikti būtu nepieciešams ar papildus nodokļiem aplikt arī azartspēles. To graujošais efekts sabiedrības morāla kopumā ir pēc iespējas vairāk jāsamazina, bet ienākumi jāpalielina.
Apsveicam, ka valdība par vienu no savām prioritātēm ir izvirzījusi aktīvu cīņu ar ēnu ekonomiku. Valdības izstrādātais plāns tās apkarošanai 2011. Gadam ir ievērības cienīgs. Tomēr budžeta projektā iekļautos ieņēmums no ēnu ekonomikas 15 miljonu latu apmērā nekādu nevar uzskatīt par apmierinošiem. Ņemot vērā to, ka pēc dažādiem aprēķiniem ēnu ekonomikas naudas īpatsvars sastāda no 3 līdz 4,5 miljardiem latu. Šajā sakarā noteikti ir nepieciešams objektīvi un argumentēti pamatojumi, izmantot Eiropas praksē, pieņemt metodiku, lai varētu pierādīt starptautiskiem aizdevējiem, ka nepieciešams būtiski palielināt 2011. Gada budžeta plānoto ieņēmumu daļu no ēnu ekonomikas apkarošanas pasākumiem. Kā piemēru var minēt to, ka Lietuvas Seims ir apstiprinājis nākamā gada budžetu, kurā no ēnu ekonomikas apkarošanas pasākumiem paredzēt 200 miljonu latu, jeb 1 miljards litu, kas ir 3,5% no valsts budžeta. No tā paredzēts atvēlēt 2 miljonus latu motivācijas prēmijām tām struktūrām, kuru tiešas darbības rezultātā šī ienākuma tiks nodrošināta. Finanšu policija, robežu apsardze, muitas dienests. Šajā pārliecināšanas saruna procesā ar aizdevējiem nepieciešams mobilizēt visus resursus, iesaistot Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru, kā arī citas uzņēmēju pārstāvošas organizācijas un pašas uzņēmējas. Kā viens no svarīgiem pasākumiem ēnu ekonomikas efektīvai apkarošanai ir Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras piedāvātā reversā PVN ieviešana Latvijā, esošajās būvniecības un metāla apstrādes jomās, kā arī pakalpojumu sfērās. Šāda PVN maksāšanas kārtība, kas nosaka, ka PVN maksā pakalpojumu saņēmējs, uzlabot uzņēmumu dzīvotspēju, konkurētspēju un naudas plūsumu. Tā izskaust PVN izkrāpšanas iespējas ar dažādu karuseļu schēmu palīdzību. Valsts nekavējoties saņemt plānoto PVN pilnā apmērā valsts un pašvaldību apmaksātajos projektos un nerastos problēmas ar PVN atmaksām. Jānorāda, ka šāda PVN maksāšanas kārtība Eiropas Savienībā jau tiek ieviest Vācijā, savukārt Zviedrija līdzīga modela attiecībā uz celtniecības nozarē strādājošu uzņēmumu darījumiem ir saskaņojusi ar Eiropas Savienības institūcijām. Aplūkojot pašreizēju uzņēmējdarbības stāvokli Latvijā, redzams, ka vairāk kā 25% uzņēmumu Latvijā atrodas uz maksāt nespējas robežas. Liela daļa uzņēmumu nespēja noturēties pretī pieaugušai parādu nastai, tas samazina apgrozāmos līdzekļus un ļoti apgrūtina darbību. Lai novērstu situāciju, kad uzņēmēji pieņem lēmumu slēgt vairākus vai pat desmit gadus strādājošus uzņēmumus, izveidojot pilnīgi jaunu, ir nepieciešama valsts pretinākšana un atbalsts. Iegūmi no šāda slēgto uzņēmuma maksāt nespējas un līdzekļu piedziņas procedūras būs niecīgi vai pat ar zaudējumiem. Tāpēc nekavējoši nepieciešams radīt mehānismu, kas ļautu noteikt optimālo summu, kas maksājām valsts budžetā. Labāk saņemt no uzņēmuma 15 tūkstoši lats bez problēmām, nekā uz papīra aprēķinātos un iespējams nekad neiekasējumos 50 tūkstošus. Līdzīgas amnestijas ir piemērotas citur pasaulē un pašreizajā situācijā to būtu laiks realizēt kā vienreizēju aktu arī Latvijā. Paldies. Vienu mirklīti. Man vajag pateikties. Nē, jums ir vēl laiks 6 minūtes. Bez minētā aicinām izvērtēt alternatīvu auto nodokļu palielināšanai, jo sagatavotajā versijā iespējamie iegūmi nedos vēlamos rezultātus. Savukārt, iekļaujot šīs izmaksas degvielas cenā, kā tas ir piemēram kaimiņos Lietuvā, mēs nodrošinātu garantētu rezultātu un ievērotu taisnīgumu principu. Par budžeta projektu izdevuma sadaļā. Nacionālās apvienības visu Latviju Tēvzemju brīvība LNK frakcija ierosina iegūt papildus 26 miljonus latu ietaupījumu samazinot līdzekļus neparedzētiem gadījumiem no paredzētiem 0,4% uz 0,2% no IKP. Tas tikai vēl vairāk motivētu valdību un ministrijas veikt reālas struktūrālas reformas, uz kur ietaupījuma bāzes 2011. Gadā, tad varētu arī sekt kādu cits iespējamos neparedzētos izdevumus. Tāds kā izdevums par starptautisku līmeņu pārmaiņu speciālistu un vadošu procesu efektivitātes konsultantu piesaistīšanu reformu procesā. Nacionāla apvienība piedāvā likumprojektā iestrādāt normu, kurā būtu paredzēts, ka turpmāk reizi ceturksnī valdībai jāatskaitās par veiktajām struktūrālajām reformām, lai mēs varētu kontrolēt to norisi. Šobrīd papildus samazinājumu budžeta projekta izdevuma sadaļā ir iespējami veicot starpnozaru optimizāciju un atsevišķu pozīciju liederīgumu izvērtēšanu.
Piemēram, papildus līdzekļus var iegūt samazinot naturalizācijas pārvaldes izdevumus vismaz uz reģionālo nodaļu skaita rēķinu. Valsts kancelējas funkcijas dublējas ar citām pārvaldes iestādēm, arī šeit iespējami samazinājums. Tāpat mums Saeimai būtu jārāda piemērs citām valsts iestādēm, veicot Saeimas budžeta efektivizāciju. Nacionāla apvienība uzskata, ka Saeimas autobāzes izdevumi, kas ieplānot 1,7 miljonu latu apmērā, ir samazinām vismaz par 500 000 latu. Ir jāizvērtē, vai vispārējā situācijā valstī Saeimas autobāzē ir nepieciešams 78 vieglās automašīnas, 5 mikroautobus, 2 kravas mikroautobus un pat 1 kravas mašīna. Esam pārliecināti, ka rūpīgi pieejot daudzām Saeimas izdevuma pozīcijām ir iespējams ietaupīt. Piemēram, diez vai kas ļauns atgadīsies, ja nākamgad mēs datortehniku un sakartehniku iepirksim nevis par 93 tūkstošiem latu, bet tikai par pusi no tā. Ceram sagaidīt arī citu frakciju priešlikumus Saeimas budžeta samazināšanā. Parādot priekšzīmi pašiem, vienmēr ir vieglāk prasīt no citiem. Noslēgumā. Tomēr budžeta projektā ir arī pozīcijas, kas prasa palielināt izdevumus. Valsts valodas centram nepieciešamas palielināt dotācijas vismaz 10% ja 50 tūkstošu latu apmērā. Šo palielinājumu varētu veikt netieši kompensējot ar izmaiņām administratīvo pārkāpumu kodeksā, būtiski palielinot sodu par valsts valodas pārkāpumiem. Mēs esam iesnieguši priekšlikumus piešķirt nelielu dotāciju Latvijas Nacionālajai karavīru biedrībai, Latvijas Nacionālo partizānu apvienībai un mazliet palielināt dotāciju Latvijas politiski represēto biedrībai. Lai cik būtu grūti laiki, mūsu pienākums ir parūpēties par tiem, kas cīnījās par Latviju vēl tad, kad bija daudz smagāki laiki. Šajā sarežģītajā situācijā ir svarīgi, lai budžets ne tikai stātos spēkā 2011. Gada 1. Janvārī, bet dotu vēlamo pozitīvo iespaidu uz tautsaimniecību kopumā. Tāpēc Nacionālā apvienība atbalstīs 2011. Gada budžeta projektu pieņemšanu pirmajā lasījumā un paļaujas uz to, ka mūsu izvirzītie priekšlikumi tiks rūpīgi izvērtēti un ņemt vērā. Tas arī noteiks mūsu lēmumu budžeta pieņemšanā galīgajā lasījumā. Paldies! Paldies! Vārds tevi.